Tas priekšstats ir mānīgs, un tā tiešām ir viena no visgrūtākām muzikām, ko diriģēt. Vīnes filharmoniķi, kurus mēs tūlīt dzirdēsim tiešraidē, tiek uzskatīti par vienu no pasaules labākajiem, ja ne pašu labāko orķestru. Un diriģentam stāties to priekšā, nu, tas laikam ir diezgan liels izaicinājums. Kādām, jūsprāt, ir jābūt tam sajūtām šajā brīdī? Jā, nu, es domāju, protams, katram noteikti tas ir mūža sapnis, varbūt pat noteikti, un vēlēšanās, bet jāsaka, ka es domāju, ka ja nāk tāds piedāvājums, kā diriģēt Vīnes filharmonisko orķestri, tad noteikti tā ir tik šausmīga atbildība, ka tas uztraukums, man liekas, ir lielāks par tām ambīcijām diriģēt, tā kā tad, jo tas tiešām ir viens no pasaules labākiem orķestriem. Un... Paskatīsimies tagad sižetu par šo te orķestri. Vīnes filharmoniķi ir viens no senākajiem un slavenākajiem orķestriem pasaulē. Tam nav savu pastāvīgā diriģenta, toties visi, kas bijuši, ir izcili. Herberts von Karajans, Zubins Mette, Ricardo Muti, Claudio Abbado, Simons Ratls, Piers Boulez. Pēc dažām minūtēm sāksies jaungada koncerts ar Vīnes valšiem, polkām un Mozarta mūziku. Un savu sapņu būs piepildījis Maris Jansons, jo tieši viņš šoreiz būs pie diriģenta pults. Un kaut arī Strausa valšus viņš ir diriģējis nereizi vien, uzstājoties kopā ar Berlīnes filharmoniķiem un šoruden arī ar mūsu pašu Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri. Šo koncertu viņš uzskata par vienu no saviem lielākajiem pārbaudījumiem. Mērķis ir dabūt to īsto atmosfēru, to raksturu un kā teikt, būt tajā muzikālā atmosfērā, ko kā komponists gribēja. Strauss, tāda komponista otru nav, un tādas muzikas vairs nav citādas kā viņam. Principā tas ļoti daudz atkarās šeit no intuīcijas, no stila, izjūtas. Un skaidrs no tā, kā cik jūs labi jūs ziniet tās tradīcijas. Paldies Dievu, man bija iespējamība mācīties Vīnē, un es daudz diriģē Vīnes filharmonikas. Tā kā es ceru, kad man kaut kā teikt, tas izdosies. Kaut gan arī man atklāti teikt, ka man uzaicināja. Es nebiju, ziniet, uzreiz tādā sajūsmā teica, nu to es ņemšu, es teicu, priekš sevīm arī un prasīju, vai tiešām es varēšu to izdarīt, jo es atkārtoju, tā ir liela, ļoti grūta speciāla muzīka un viņu labi diriģēt un labi uzvest un labi spēlēt ir ļoti grūti sevišķi valsus. Kā jums šķiet, Andri, vai jūs arī vēlētos diriģēt valsus un šādu koncertu? Jā, nu es domāju, ka, kā es teicu pirms tam, ka noteikti tas ir katra diriģenta sapnis un katra muziķa uzstāties Vīnē un diriģēt valšus, bet kā jau tikko Maris intervijā teica, tas ir sevišķi grūti un, protams, es esmu priecīgs, ka, teiksim, es varu diriģēt šeit pat Latvijā un iemēģināt roku valšos šeit pat, bet tas noteikti ir liels, tā tiešām liela, ļoti grūta muzika. Bet tagad var vēlēties jaungada pirmajā dienā? Jā, noteikti, katrs tagad klusībā var vēlēties savu vēlēšanos. Un kā jums šķiet, kādēļ mūsu racionālajā laikā tomēr Vīnē un pasaulē katru gadu skan Strauss, valši? Es domāju, ka jā, šī noteikti ir tāda sevišķa muzika, un varbūt tieši šis laiks, ka tā tradīcija sākt jauno gadu ar šādu koncertu, kur ir it kā viegla un dzirkstoša muzika. Man liekas, tas varbūt liecina par to, ka mūsdienu pasaulē mums drusku šajā racionālajā pasaulē pietrūkst emocijas un pietrūkst tādu patiesu prieku. Un varbūt tāpēc arī Vīnē viņi sāk katru gadu ar šo te prieka dzirksti, kas dod tālākajo impulsu visam gadam, un tas noteikti ir vajadzīgs. Tagad mums arī būtu laiks dot šo te prieka dzirksti un impulsu un saskandināt glāzes pirms koncerta, un Andri, jūs arī varētu kaut ko novēlēt mūsu skatītājiem. Jā, nu es pirmkārt gribu novēlēt, noteikti tagad ir, mēs esam visi satraukušies tāpat kā Maris pirms koncerta, un es pirmkārt vēlu viņam veiksmi un mums visiem klausītājiem izbaudīt šo brīnišķīgo koncertu. Un vēl es gribētu teikt, ka tā kā šis raidījums saucās 100 gramu kultūras, es gribētu, lai katra mums nākošajā gadā, lai mēs pamanītu, ka kultūra un klasiskā muzika un muzika mums dod tik daudz priekš dvēseles. Un es domāju, ka lai šie 100, vismaz 100 gramu kultūras mūs pavadītu visu nākošo gadu.
Paldies, Andri, par vēlējumu. Paldies, laimīgi jauno gadu. Laimīgi jauno gadu skatītājums tieši tāpat. Un jums es novēlu izbaudīt šos te mirkļus kopā ar Vīnes filharmoniķiem, ar Strausu, Mozartu un Marisu Jansonu koncertā, kurš tuliņ sāksies uz tikšanos. Esiet sveicināti, cienījamie Latvijas televīzijas skatītāji, jaunā 2006. Gada pirmajā dienā, kas sola mums ļoti interesantu koncertu. Latviešu pasaules slavenais diriģents Maris Jansons pirmo reizi diriģēs tradīcijām bagāto Vīnes filharmoniķu 2006. Gada jaungada koncertu, kas notiek Vīnes mūzikas biedrības Zelta zālē. Un es arī no savas puses gribētu turēt īkšķi par mūsu izcilo maestro un arī pievienosimies šim novēlējumam, ko tikko dzirdējām, ko teica mums Andris Nelsons. Koncerts drīz sāksies, un šis jaungada koncerts Vīnes mūzikas biedrības Zelta zālē ir viens no pazīstamākajiem koncertiem pasaulē. Kā jau vairākas reizes dzirdējāt, šogad to diriģē mūsu latviešu diriģents Maris Jansons. Šīs tradīcijas sākums bija 1939. Gads, bet lūk jau nāk arī mūsu maestro. Thank you.
tikko izskanēja Johana Štrausa skandarbs marš uz grauda, ja citiem vārdiem sakot strēlnieku marš, un par šo skandarbu, mēs tā pirmā skaņa un vīnē varēja lasīt dzirkstoša, patiesi vīnē raksturīga melodija atstājusi plašu auditoriju saviņojuši iespaidu. Skatāmies tālāk, kad skanēs pavasara balsis.
sākotnēji soprānam un orķestrim komponētās valses, kas pirmoreiz izskanēja orķestra variantā te Vīnes mūzikas biedrībā 1883. Gadā Edvarda Štrausa vadībā. Bet izmantojot melodijas no operetes valnieca Nineta, Johanis Štrausa aranžēja savu diplomātu polku. Polks pirmais motīvs vadies no iznāciena ārijas jeb kavatīnas, kuras vārdas gan tā es runāju tik aristokrātiski, tik ļoti diplomātiski, ka neviens mani nesaprot. Tātad Johanis Štrausa oriģinālā diplomātu polka.
tikko izskanēja Johana Strausa diplomāta polka, bet nākamais skandārs būs Jozefa Strausa ātrā polka vēstījums, ko gan laikam varētu nosaukt par aizraujošāko lasītāju vēstuli, kādu jebkad uzrakstīta. Pirmoreiz šī ātrā polka tika atskaņota vienā no slavenajām Konkordijas balēm Sofijas zālē. Aplausiem publika uzņēma šī skaņdarba interpretēm. Tā bija Jozefa Strausa ātrā polka vēstījums. Bet tagad par nākamo skaņdarbu. 1867. Gada vasarā Johana Strausa bija cieši apņēmies koncertēt pasaules izstādē Parīzē. Ar savu polku mazurku slavinājumu sievietēm viņš vēlējās vērties īpaši pie izstādes apmeklētājiem sievietēm. Un arī es gribētu cerēt, ka nākamo polku droši vien, ka Vīnes filharmoniķi veltīs tām trīs dāmām, kuras pagaidām mēs redzam orķestrī, jo ilgu laiku bija cieša un konsekventa tradīcija, ka Vīnes filharmoniķos dāmas nedrīkstēja spēlēt, bet lūk jau trīs dāmas un viņām pirmām kārtām es domāju, ka arī šis nākamais skaņdarbs būs veltīts. Un gaidām atgriežamies arī Marisu Jansonu, kamēr viņš nāk, es vēl gribu pateikt dažas lietas. Šīs lietas mēs redzēsim acīm redzot pēc nākamā skaņdarba, bet tagad klausāmies veltījumu dāmām Lob der Frauen.
Tikko izskanēja Johana Strausa polka mazurka slavinājums sievietēm. Šī eleģiskā melodija savulaik parīzietēm īpaši neiepatikās, un Johana Strausa guva lielāku atzinību tikai turpmākajos koncertos Londonā. Bet tagad par nākamo skaņdarbu. Johana Strausa lieliskais valsis, mākslinieka dzīve, tiek uzskatīts par vienu no valšu karaļu meistardarbiem. Viņa koncertos Parīzē pasaules izstādes laikā šis valsis tika pieprasīts atkal un atkal. Kādā viņa vēstulē sievai Jetie rakstīts ļaudis ir pilnīgi traki pēc šīs vīnes mūzikas.
Tā tikko ir izskanējusi Johana Strausa mākslinieka dzīve. Tagad par nākamo skaņdarbu. Uzturoties Pavlovskā Sanktpēterburgas domā, Jozefs Strauss kārtējo reizi cieta no depresijas. Tomēr viņš sarakstīja pārgalvīgi jautru ātro polku, kurai deva nosaukumu bez raizēm, kur mēs arī paklausīsimies. Bet tagad par pāris nepateiktām lietām. Kā jau jūs redzat, zāle ir bagātīgi rotāta ar ziediem un par vīnas mūzikas biedrības zelta zāles izgleznošanu no 25. Gadu gādājusi Itālijas pilsēta San Remo kopā ar vīnas dārzniekiem un floristiem. Bet tagad polka bez raizēm. Aplausiem publiku uzņem šo bezbaldīgo Jozefa Strausa polku bez raizēm. Un ar to arī beidzas debitenta Maras Jansona diriģētā Vīnes filharmoniķu jaungada koncerta pirmā daļa. Atgādinām, ka šī ir koncerta tiešraide un šis koncerts notiek Vīnes mūzikas biedrības zelta zālē. Ir izskanējusi koncerta pirmā daļa, tam seko šobrīd startbrīdis. Savukārt mēs jums piedāvāsim tā laikā filmu, kas veltīta Wolfganga Amadeja Mocerta 250 gadu jubilējai, kur atzīmēsim jau šajā 2006. Gadā 27. Janvārī. Mocerta jubileja šogad būs daudzu svinību centrā. Un jūs redzēsiet filmu Mocerts 2006, kas ir sākums veselai virknei dokumentālu projektu un koncertu visā pasaulē. Austriešu kinematogrāfists Georgs Rija ar savu kameru dosies ceļojumā pa Austriju no Zalcburgas līdz Vīnē. Jūs redzēsiet grandiozu skatus no vietām, ko apmeklēja Wolfgang Amadejs Mocerts un kuras bija nozīmīgas dažu viņa kompozīciju tapšanā. Šis 2006. Gads pasaules mūzikā, kā jau minēju, būs Mocerta gads. Un atzīmējot šo 250. Dzimšanas dienu, gandrīz visu pasaules orķestru repertārā tiek veidotas īpašas Mocerta mūzikai veltītas programmas. Tāda būs arī mūsu Nacionālajiem simfoniskajiem orķestrim. Taču 27. Janvārī jau otru reizi notiks vērienīgs starptautisks televīzijas projekts 24 stundas Mocerta. Pirms dažiem gadiem Eiropas raidorganizācijas veiksmīgi vienojās šādā nosaukumā veltītā Johanna Sebastiana Bacha jubilējai. Un nu šī ideja dzīvo tālāk, rādot Mocerta mūziku un stāstot par pašu komponistu. 27. Janvārī visu dienakti tiešraidē no daudzām pasaules valstīm Ziemeļamerikas, Austrijas, Ķīnas, Austrālijas un Japānas Mocerta mūziku atskaņos izcilākie šodienas Mocerta mūzikas izpildītāji, orķestri un diriģenti Claudio Abbado, Daniels Barenboims, Jurijs Bašmens, Tomas Hemsons, Julija Fišere un viņu vidū arī Gidons Krēmers. Skanēs gan opera mūzika, gan koncerti, gan simfoniskie darbi un kamer mūzika. Programmas ietvaros paredzētas arī vairākas dokumentālās programmas, unikāli arhīvu materiāli, tad atsevišķi dokumentālā filma bērniem un četri Mocerta ziņu speciāli izlaidumi.
Arī Latvijas televīzijā šo savā ziņā varēs saukt par Mocarta gadu, jo Latvijas televīzijas pirmajā kanālā šo programmu būs iespējams redzēt visa gada garumā. Tādēļ palieciet šogad kopā ar mums, un mēs jums dāvāsim vēl citus tikpat brīnišķīgus muzikālus piedzīvojumus kā šodien. Taču tagad aicinām jūs sekot mūsu programmai. Tiešraidē no Vīnes, skatoties dokumentālo filmu Mocarts 2006 un gaidīsim Vīnes jaungada koncertu kopā ar Marisu Jansonu otro daļu.
Thank you.
Es domāju, ka jūs piekritīsiet, ka šis austriešu kinematogrāfisks Georgs Rija bija veicis tiešām īstu meistardarbu piedāvājot mums šo filmu, bet tagad mēs atgriežamies Vīnē, Vīnes mūzikas biedrības Zelta zālē. Mēs skatāmies un klausāmies Vīnes filharmoniķu 2006. Gada jaungada koncertu. Dieses Konzert präsentiert Ihnen Bank Austria Kreditanstalt. This concert is presented by Bank Austria Kreditanstalt. Mēs atkal tiekamies Vīnes filharmoniķa 2006. Gada jaungada koncertā, un, kā jau jūs redzat un esat dzirdējuši, pie diriģenta pulca ir viena no ievērojamākajām personībām mūsu laiku diriģenta vidū. Rīgā dzimušais Maris Jansons, viņš pirmo reizi diriģē šo muzikālo jaungada koncertu Vīnē. Kopš 2003. Gada rudens viņš ir Bavārijas radio, kora un simfoniskā orķestra, un no 2003.–2004. Gada sezonas sākuma Nīderlandes karaliskā simfoniskā orķestra Concertgebouw. Galvenais diriģents. Viņš ir bijis arī viesdiriģents visiem pasaules vadošiem orķestriem, taču Vīnes filharmoniķis viņš sauc par vienu no savām lielajām mīlestībām. Maris Jansons ir mūzikas draugu biedrības goda biedrs, kā arī Londonas karaliskās mūzikas biedrības un akadēmijas goda loceklis. 2004. Gada maijā Londonas karaliskā filharmonijas biedrība pagodināja viņu, piešķirot viņam goda diriģenta nosaukumu. 2006. Gada jaungada koncerta otrās daļas ievadam maestro ir izvēlējies ierašanās maršu no Johanna Strausa operetes Čigānu barons. Un pavisam nesen arī mums šeit Latvijā bija iespējams noskatīties Čigānu baronu Daņa Kalna režisētojos un visādi citi zināmajos opera mūzikas svētkos Sigūdā, un Čigānu barons ir bijis skatāms arī Kuldīgā. Bet tagad nāk Maris Jansons, un mēs jau klausīsimies mums tikko pieminēto ievada maršu no Johanna Strausa operetes Čigānu barons.
tikko izskanēja Johana Strausa ievada marš, jeb ierašanās marš no operetes Čigānu barons. Mēs turpinam Vīnes filharmoniķu 2006. Gada jaungada koncerta tiešraidi no Vīnes mūzikas biedrības Zelta zāles. Un nu, nākamā kompozīcija. Kā zināms, 2006. Gadā atzīmēja Volfganga Amadeja Mocarta 250. Dzimšanas dienu un to daļu skanēs uvertīra viņa operai Figaro kāzas. Par nākamošu skandārdu.
Jozefs Landers lika publicēt savu valsi Mozartisti ar šādu izteiksmīgu komentāru. Pēc Mozarta melodijām, taču nedejošanai, bet gan kā veltījums nemirstīgā meistara cienītājiem. Domājams, ka dažas melodijas no šī skaņdēba jums arī šķitīs pazīstamas. Thank you.
tikko izskanēja Mocertisti. Jozefa Landmera valses ar citātiem no Mocerta operām Burgu flauta un Don Juans. Tagad pārsvārt par nākamo skaņdarbu. Galopu mīles vēsts pēc Johana Štrausa nāvis aranžēja Jozefs Vajels, izmantojot motīvus no viņa baleta Pelnošķīte. Un šī temperamentīgā kompozīcija tika publicēta vēlāk, taču tulīt pat tika iekļauta militāro kapelu repertuārā. Šodien šis ārkārtīgi efektīvais galops pirmoreiz izskanēs jaungada koncertā. Tad klausāmies. Klausījāmies, kā ļoti efektīvi Maris Jansona vadībā izskanējumi Johana Štrausa galops Īles vēsts. Un atgādinu, ka mēs varam tiešraidi no Vīnes, no Vīnes filharmoņa 2006. Gada jaunagada koncerta. Koncerts notiek Vīnes mūzikas biedrības Zelta zālē. Pēc mirkļa mēs redzēsim Hamburgas baleta solistus iestudējumā, ko veidojas ir viens no pasaulē pieprasītākajiem choreogrāfiem – Džons Noimējers. Johana Štrausa jaunā picikāto polka tiks izpildīta vēsturiski.